biķernieku meša ir 642 hektāri. Šāds skaistums ir. Un Rīga elpo ar šo mežu. Šis mežs būtībā ir Rīgas plaušas. Un kur ir tie, kuri nevēlas, lai Rīga elpot ar šiem plaušām? Jo izrāģēja kokus zem lozunga, ka tie ir slimie, nokaltušie un augšanā atpalikušie koki. Re, atzīmēt. Tas ir tas arkano bulti, jā? Nākamā atzīmēt, jā. Es nezinu, ir no lielāk, 5 jā, gari atpalikuši un nolūduši no čiekuru smagumu. Te patiesi ir redzēti zaķi skrienam, lapsiņas skrienam ir redzētas. Vakar es dzirdēju 2-3 zeņus. Nofotografēt ļoti grūti zeņu tur augšā kaļās. Augšā. Nu, tā dzied dažādi būtni. Bet ziniet, kas vēl dzied mežā? Gaiļi dzied. Ko? Nu, gaiļi dzied. Kur te viņi te dzīvo, gaiļi? Kādi gaiļi? Nu, kā, mans uzvārds ir gaiļi, es domāju, ka es nedzied mežā. Jūs katru dienu sauļojaties šeit? Да нет, как получится. Bet ir jau rudens, jums nav augsti? Нет, сейчас на солнце не холодно. Но видите, девушка, я с утра вначале пока прохладно, я бегаю по трассе пару кругов, немножко спотею, майка сушится, а я на солнышке. Tur vienmēr zimā āliņi sit laukā. Peldās pa zievi, jo. Un tad tur ir miljārds tajā āliņi, miljārds zivtiņas tur ir. Miljārds. Es ķekšēju ārā nesu uz mājām uz savu akvāriju. Jums tiešām nevajag lauku māju, es dzīvē tajā. Jūs spētu izvēlties, ka te nebūtu mešs? Nē. Bet laipa ir izbeigusies, jā? Jā, laipa nav. Pastāvzīs vai vēl... Nu, prasīt. Zvejnieks te var sēdēt ar zābukiem vasarā. Nu, skaties. O, es varu apskatīties? Jā. Man jau bail, ka es izludināšu viņus ārā. O, jā, redzat? Jā! Bet, nu, ja nedzīvot biķerniekos, nevarētu makšķirēt katru rītu, ne? Jā. Tā jums te patīk? Jā, patīk, jā. Nu, tad labi, lai jums veicas makšķirēšanā. Visu labu. O, o, un... Būs? Wow! Wow! Nu, gan jums ķerās. Lai re, kur skaitās pīles nāk. Nu, viņas nāk pie mums, jo viņas domā, ka mēs ņem aizdosim, vai ne? Te jau varo vietējie tās pīlītes. Jā. Sveiki! Jūs vietējā biķernieku iemītniece esat? Jā, mežciema. Mežciema, jā? Jā. Kā tev mazais puika patīk te dzīvot? Viņš atbrauc ciemos, viņš te nedzīvo, viņš atbrauc ciemos pie omas. Meklē mizes, kas domā, ka tās ir laivas. Viņš saucās pa laivām, tad liek peldināt. Un tā viņas lidoja? Wow! Tas rītīgais laiva meistars, nu sit 5, lai tev veicas meža laiva taisīšanā. Ir, te nevar mūs kāds nobraukt, kad braucot vienkārši trasē? Nē. Tas tak iepriekš tiek ziņots, visi vārti ciet. Te tak ir izstila kārtība. Ko jūs? Un tas ir viens mīnus mežķiem iedzīvotājiem. Ja mēs esam nenormāli izlucinājušies. Nu, vienkārši kalngalos. Ja mums ir tāds klusums, miers un tīrība, ka visi dumpojas, ka kādreiz sestdienās, svētdienās 4 mači, kāds troksnis, kāds strobels, nevar izturēt, jāslēdz tā trasa. Nu, bet mīļiem, bet sportis, nu, kur vēl skaistāk draudzība, kas ir sportā? Tā brīcošana tomēr nav tāda naudas izmešana, miskastē tāda vienkārši benzīna lešana vējā, manuprāt. Tas ir šaus īstenībā, un tas, man liekas, ir ļoti skatām. Ja tā sajūta tāda, kad es pamēģinu kādreiz apsēties tajās tribīnēs, jutīs, ka tā mašīna iet garām lakaniski ar kūpošām riepām. Viss tribīnes ir vienkārši drebi. Tu jūti, ka tev caur muguru vienkārši tā visa motora rūkoņa iet caur muguru. Un tad, kad ir pilns tribīnes, tas noteikti pasākumā ar gaismām, tā ir vienkārši fantastiska sajūta. Paņemot biķernieku nodarbojās vairāk ar tādiem tā kā, nu, sociālajiem autosporta pasākumiem, kur var piedalīties, teiksim, jebkurš no ielas. Nu, tā kā. Ja tev ir mašīna tehnisko apskati, ja tu esi derīgu autovadītāju apliecību, tad tu vari piedalīties. Jā. Kāda ir tā maksa, lai piedalītos tajā visu tautas pasākumā?
Šobrīd ir divas disciplīnas, principā, kuras mēs nodrošinām. Tas ir drag race, kur var braukt par taisni mašīnu. Divas mašīnas sacenšās. Jā, divas mašīnas sacenšās. Un tas, principā, ir cilvēks, ir teiksim, samaksājis par ieeju. Mums ir 3 lati, plus 3 eiro. Tad tas dalībnieks var vienkārši braukt bez maksas. Wow. 1, 2, 3, aiziet drag race! Un otra lieta ir braukšana pa apli uz laiku. Tas ir superlaps, saucamais. Cik garš ir saplis? Biķenieki tās ļoti pateicīgi tādā ziņā, ka viņu var visdažādākos veidos sakombinēt. Tu vari samontēt, teiksim, kopā karting trasu ar auto apli. Tu vari tā kā ņemt daļu karting trasas, daļu, teiksim, ovālu. Tur īstenībā ir tik daudz versijas, ka tu vari bez mazliet katru reizi taisīt citu konfigurāciju. Tas ir forši. Un tas skatītājiem un dalībniekiem arī ir interesanti, jo viņi ar to viņš atrodas tā kā uz jaunu trasu katru reizi. Bet vispār biķernieku trasē vēl bez jūsu sacensībā kaut kas tā notiek, vai viņi ir tagad pamestāki nekā agrāk? Noteikti. Protams, tas pats drifts, tas pats drag race, to tās auto šoseja, moto šoseja, kartingi, gan jau arī veseli virkni, visādi korporatīvie pasākumi un tā tālāk un tā tālāk. Kā ir ar to pašu trasu un mežu? Kā biķernieku trasi iet kopā ar biķernieku mežu? Viens bez otru vispār ir iedomājami? Mūsu izpratnē droši vien, ka nē. Biķernieku trasa asociējās ar biķernieku mežu un otrādi. Have you been in biķernieku trasa few times before? Only visiting stadium. And how did you like it? All the time I thought about how can I drive here. And now you do? Yeah, now I do. And how it's different than the other places you ride? How Biķernieki is maybe better? Yeah, it's a faster track. Faster. In Estonia we have such short distances between corners, so you can't really speed up. Vai šis ir riktīgi drift fun? Jā. Kas man driftā patīk visvairāk? Nezinu, vispār. Patīk. Tums, smaržu. A tu vari man pasāstīt, ko tas vispār drifts nozīmē? Kas tas pa pasākumu? Kā tur tiek braukts ar tām mašīnām? Līkumā atpels rocinu un do virsu. Driftā brauc ar mērķi, nobraukt pēc iespējas labāku rezultātu, ko vērtē tiesneši, un vērtē pēc 3 lietām. Pēc ātruma, ko tu nobrauc to konkrēto konfigurāciju, pēc leņķa, cik plakani tu to izdari, un trešais ir josla, vai trajektorija. Vienkārši tas nav tikai vienkārši dūla gāzēšana un braukšana plakanis. Vēsturiski, protams, kad no valsts viss bija, ja, un tā, bet te nāca talkas taisīt ar bočī trūdu režīmā pa lielam, un ļoti daudz lietas vienkārši darīt cilvēki vienkārši uz entuziasmu pamatu, kas ir īstenībā pateicoties tieši Eduardam Kjopem. Meitenes pie durvīm, kad tev ilgstrēnišķi, tās meitenes palīdz? Jā, atnāk, apskatās un atlaiž višķiņi, aizmirstās par visu muskuļu sāpes un visu pārējais. Ar ko tu nodarbojies ar tev muskuļu sāpes? Kāpēc? Taču jāsavalda motociklis, jāsit pa vārtiem bumba. Vai tu esi futbolists vai motociklists? Īstenībā ap divi sanāk. Normāli izmēra bumbu, ne? Drošība pirmajā vietā. Jā. Tas 1957. Gadā bija pirmā spēle Latvijā oficiālā, un tad viss attīstījās un turpinājās līdz 1983. Gadam. Tad motobols izbeidzās dēļ finansējuma un kaut kādām nesaskaņām komandā. Un no 2012. Gada, pēc 30 gadu pauzes, tēvs izdomāja, ka vajadzētu atjaunot motobolu Latvijā, jo visur spēlē. Viņš savāca visus vecos, ko viņš kādreiz ir trenējis, bet tam bija moči jāpērk, bumbas, un izveidoja motobolu klubu Rīga. Ir kaut kādas tehniskās pazīmes, ar kādiem močiem var braukt? Vairāk par 125 kubiem. Tad viņiem ir priekšā tur dugas, lai bumba neiet iekšā, lai vieglāk būtu vadīt. Jā. Protams, viņiem ātrums slēdzās abās pusēs. Cik jūs komandas esat Latvijā? Viena, jā. Šī. Un tad jūs spēlējat savā starpā? Nē, mēs spēlējām ar lietuviešiem, ar baltkrieviem. Mēs spēlējam divās līgās, ir Baltijas līga un Centrāla Eiropas līga.
Kāpēc tavuprāt radās tāda alternatīva parastam futbolam ar motocikliem? Ir moto braucēji, moto cienītāji izdomāja, nu kāpēc nepaspārdīt bumbu? Nu, tas reku reku un dzīvo sporta veids. Wow, nu tad ejam paspārdīt to bumbu, jā. Jā!